Mani sauc Lolita, esmu piparmētru, varētu teikt, izzinātāji. Mans bizness ir saistīts, vai varētu teikt, bizness, kas apvienots ar hobiju, kā tāds apvienots ir un izzinu, audzēju, pārstrādāju dažādos produktos. To, kad laukos ir sevišķi, kad atrast darbu nav tik ļoti vienkārši, radās ideja kaut ko savu, un tas jau diezgan ilgu laiku tika tā ideja auglēta un līdz nonāca līdz tādam, varētu teikt, klikšķim, kad kāds kaut no augšas vai kāds pačukstējis, ka tā būs piparmētra. To, kad saimniecībā strādāja, tas ir visu laiku paralēli, bet tas ir atkarīgs noteikti pieļauj ne tikai sievietei, arī vīriešiem. Tas ir no tā izglītības, no tās savas, varētu teikt, iepriekšējās pieredzes, ko tu vari darīt, kāds ir tas piedāvājums tev. Un atkarībā no tā, tad arī tas darba varētu būt meklējumi. Es sapratu, ka ar manu izglītību šeit pat tūmā darbu tik ļoti tu nebūs iespējams atrast. Savukārt ir pilsēta ir gana tālu, lai es varētu apvienot ar to, ka saimniecība gana liela un arī tajā strādā. Tad vienīgais risinājums bija kaut ko radīt savu, kurā tu pats esi noteicējis un pavēlnieks savam laikam, savam laika grafikam. Tas, ko tu dari, laiku plānot, tu neesi pakārtots kādam citam, bet esi pats sev noteicējis. Lai uzsākt savu biznesu, ir jābūt tādām raksturu īpašībām kā mērķtiecība, neatlaidība, pats jāspēj sevi mobilizēt darbiem. Tev nebūs priekšā no rīta, kas pasaka, šodien ir tev jādara tas un tas, ir jāspēj pašam plānot savu laiku un arī noteikti, ja ir padoti arī tos, izrīkot, lai ir tāda pilnvērtīga diena, darba diena, saplānot darbu un laiku. Sadarbība noteikti ir jebkura, varētu teikt, biznesa un ne tikai biznesa, ikdienas dzīvē veiksmes atslēga, cik tu esi atklāts sarunām, vai tās ir organizācijas vai atsevišķi cilvēki. Jāsaka, tā īpaši meklējusi sadarbība, varbūt neesmu ir nācis taisni tā interesanti, kad ir piedāvājums sadarboties no otras puses, un mēs esmu to pieņēmusi. Tas ir, protams, gan aiziet reklāma tālāk par to, ko tu dari, un ieguvējis arī esi zināšanu līmenī. Tev ir jaunas zināšanas, jauna pieredze, kas tālāk jau noder atkal visādos gadījumos. Sadarbība ir bijusi dažādās projektos, sadarbībā rakstot projektus, realizējot. Tas katrā ziņā, tas dod atpazīstamību, tas dod reklāmu papildus. Jāsaka, es tādu ļoti lielu mērtiecīgā noietu meklēšana produkcijai vai pakalpojumiem neesmu meklējusi joprojām, jo man ir tas, ka šeit ir tā īpatnība vai tā īpašā priekšrocība, kad mēs ģimenē mums ir tāds viens nostādīts pamata biznesa liels, un šīs piparmētras, tas ir tāds, varētu teikt, dzīvesveida biznesa uzņēmējs, tāds, kas ar hobiju, tas dod man tādu savu veikt pašvērtība, katrā ziņā ir krietni augstāka, ka tu līdz darbojies, līdz attīsties, un nav tā, ka tas ir pats galvenais, un tas ir varbūt atšķirīgi dažādiem uzņēmējiem, kuri ģimene kopā ir tikai vienā, varētu teikt, jomā, vienā nozarē. Šeit mums ir tas, kad ir jau nostādīts viens pamats, un tad var papildus kaut kādas jomas attīstīt. Sākotnēji doma par to, kad es varētu būt kā tāds mazs uzņēmējs, to sākotnēji, protams, ļoti grūti kaut ko prognozēt. Un tas, manuprāt, ir jebkurā biznesa nozarē, jebko iesākot, tev neviens nedod garantijas vēstuli, kad viss izdosies, kad tieši tā būs, kā tu plāno. Un es tai sākumā, man ļoti liela plāna pat nebija. Un smejoties vīram teicu, kad vismaz zeķubiksēm iznāks kaut kāda neliels papildus tāds budžets,
Bet vēlāk tā interese, varētu teikt, tā ļoti interesanti ir augus un paplašinājies sākotnējās idejas, kur piparmētras audzēt un pārstrādāt sīrupā un tējā ir izvērties gana plašs. Tas nav tikai tējs un tas nav tikai sīrups, ir klāt jau cepumi divi veidi, ir marshmallow, ir medus ar piparmētrām, ir jau lūpu balzām ar piparmētrām un sejas toniki. Un šokolāde ar piparmētrām, tas idejas vēl joprojām aug plašumā. Un lielu lomu, kas sākotnēji varbūt pat netika prognozēts, liela loma spēlē turismus un tīri ieinteresētība cilvēkiem braukt šurp, izzināt, uzzināt, varbūt smelties iedvesmu, jaunas atziņas, un ja kāds vēl šaubās, ka vai viņam kaut ko vajadzētu uzsākt, tad varbūt te ir tā, pēc šādas apmeklējuma viņam rodas vēl enerģija, ideja un zūd bailes kaut ko darīt savu.